Uz zemes mirklis nemanāmi īs, kā pieneņu pūkas lidojums. Uz sauli pilns gada cikls, nav laika apstāties. Tas ir kā pārakstīt sev pašam nākotni. Uz zemes mirklis nemaināmi īs, ik katram no mums brīvi atvēlēts. Te dzīves kalnā lepnu smaidu kāpjam, te galvu nolaistu pa purvu brienam. Uz zemes mirkli niecīgu, bet tomēr īstu. Basām pēdām sazemējamies ar visumu. Tā tīrā veiksme, loterijas laimests, kā dots šis mazumiņš no visas mūžības.